Nu, sērijas, tipa, tā psihoze tev nemīl tikai tāpēc, ka tu viņu nemīli. Un mīlis visu laiku nākamu kārtu, oh, tipa mīlis mani, un, bet es viņus nemīlu, zin kā. Dēm, tā arī ir, jā. Es psihozēm vēju vienkārši garām. Tā kā es pat viņu neievēroju, nemaz es vienkārši... Es vienkārši... Psihoze, da nu nākuj, bļaģ. Oh, shit, nākuj.